Čau, labrīt! Esam modušies, brokastu pāest. Jāapskrien apkārt mašīnai. Jāsaliek ķeksīši. Un laižam. Šitas drīz nolūzīs. Nobildēju un ieķeksēju. Baigais sardraiņš šorī. Laižam zirņus bērt ārā. Nu, kas te varēs izpustēties no vietas? Заблудился? Еще вперед из-за угол туда направо, и потом налево. Спасибо. Да, налево. Да. Возле склада видишь, там этот транспортер стоит, какая-то рампа, вот перед ней налево. Riskasi. Nezinu, kas tas ir zirņiem tāda raksturīga lieta, pat pa sausā laikā, pat veselie zirņi, ne, bet tās pusītes pie alumīnija grītas tā pielīmējās, ka pa birsti nevar noslaucīt pa tā kāju, uz olu, kas per knapu atsist viņus. Tad birsts otro pusu, tu jā, tiem sariem, bet reizmuguri kaut kā mēģina kasīt. Laižam uz šauļiem 180 km. Šauļos kviešu jāņem. Kviešu svedīsim uz klaipēdu. Šodien soli briesmīgs laikapstākļus, bet nu redzēs, cerams. Cerams varēs braukt mierīgi. Šitai mašinā salona gaisa filtrs laikam nav mainīts 100 gadu. Viņš mitrāks laiks uznāca visu logai svīt. Esam tikuši galā. CMR-u nevajadzēs. Ārā no Lietuvas kravu neved. Vietējā pavadzīme. Mēra tā kā aptieka. Divreiz jau brauc bērt nost. It kā normas robežās bija, bet nē. 40 maksimums. Ja tu notrāpi, negribas pa daudz no bērt, lai jābrauc, ka jābrauc būs atkal bērt klāt. Tas var būt muļķīgi. Kaut kas nav labi, otro reizi analīzes ņem. Kad tik nebūs jābēr ārā vēl. Bija aizdoms, ka mitrams palielu zvanīja priekšniecībai. Lielie kungi atļauj braukt.
nu, atļauju, tad es braucu, es esmu priecīgs, ka nav jābira ārā. Tuvojamies Klaipēdai. Interesants klimats, nobrauc 180 km. Un viss kardināli mainās, te izskatās, ka šodien nemaz nav snidzis. Kaut kāda sniega pārpalikumi tikai. Analīzes kārtība. 7. silas. Braucam bērt ārā. Klaipēdā sniegs nesnieg, bet vējš tāds, ka pūš līdz kaulam pilnīgi. Vēl jāiet tai būdiņā atzīmēti. Un tad var braukt iekšā ostu. Esot jāpagājiet, ka būšot augšā uz tablo numeris, tad gaļet va žotivi. Tas nozīmē, tad varēs braukt. Gaidam numeri. Iekšā braucot iedegās tablo, ka P10, tad zin, kur braukt. Augšā ir, ka P10, krovinus pastas. Gaidam, kad atvērsies priekškars. Kad te ir rindas, tad ir jāgaida. Tagad es esmu viens pats un atkal jāgaida. Kā tā? Atnāca jauns darba uzdevums, tepat blakus ostā. Sāli jāņem. Uz Liepāju. Un tā osa strādā non-stopā. Nevienīgi maiņas tur ir. No 7 uz 8 vakarā viņi tur mainā. Šitā sēžot, es tieši uz mājiņu arī trāpīšu. Un tas nav labi. Tagad tāds muļķītis stāv, gaida. Izrādās te jauna kārtība. Pašam jāceļ priekškars gaisā un jābrauc iekšā jābersti pašam kalpošanā. Lauci. Ei. Viss. Kulbi izbrucināju. Raucam atsveramies un laižamies uz citu ostu. Vārts pašam jātaisciet laikam. Nebūtu smuka atstāt vaļā. Iešu aiztaisīt. Pilnas tušķas, jo haidī atkal kaut kādi jaunumi. Tušķais. Tušķais otriem svariem. Ko nozīmē 5 mēneši? Izkrist no aprits. Vairs neko nevar saprast, kur jādara, kas jādara. Divas kvītiņas ir.
Ar svariem rindas tā. 5 mašīnas no šīs puses. No tās puses ar 5 redz tālāk aiz līkumu, tālāk neredz. Un nekas nenotiek. Svērējis iekšā būdā kaut ko tur blusojās. Nevienu nesver. Tādos tempos man liekas, ka es dabūšu gulēt te josta, kamēr vēl sakrāvus, kamēr akla nosversies, kamēr papīra vēl. Pildījās vakar. Sēdēju gaidīju rindā uz svariem, ka nosvēros. Tad jau laiks bija palicis, nu, tā knap, lai kaut kur līdz palāngas tankštēlī aizbraukt. Bet, kad aizgāja papīrs pabeigt kārtot kantori, tad izrādījās, ka tur kaut kāds muitas formalitātes vēl pusstundiņ apagaida. Līdz ar to man dienas laika visi beidzās. Tūmos atpakaļ ostā un gāju gulēt. Šorīt esmu ceļā uz Liepāju. Izbēru sālu. Pagaidām tālāk rīkojumu vēl nav ienākuši. Paņēmu soju un jābrauc cūķi pabarot. Jāmēģina piestāt priekulē pie ēdnītes, varbūt var ēst kaut ko dabūt. Visiem kroņiem diez vai tur uz vietas baro kādu, bet līdz ņemšanai varbūt kad var dabūt. Iebrauc Vaiņodē un tā kā pāri strīpai būtu pārbraucis, bija normāls tas asfalts, te arī tik ziema sākās. Ot, un pretīm vēl kādam te jālien tagad. Bijuši piedzīvojumu šito Vaiņodu, vienreiz paliku uz kalnā kaut kādus gadus atpakaļ. Sāku šļūkt atpakaļ, tā kā ragaviņš. Kaut kas kaisīts ir. Jāņem ar ieskrējienu. Thank you.
super laiciņš uznāca. Tā kā vajag pa grantanēm izzināti. Tagad vēl tukšā būs jātiek līdz gramzdai. Pa granteni. Cūķiem būs ko ēst, es arī gribu. Kamēr birsta, jāizmanto laiks. Lietderīgi. Laižam uz dāmu. Uz gramzdu, precīzāk dāmu. Kam es te ies? Pa tiem slapjiem sniegiem redzēs. Ierados. Traktorists pieāķēja kausu. Tulīt nosvers. Un viss sāksies. Kas tur ir? Ir nulis? Mēģinu nonulēt, īsti neklaus. Labi, brauc. Tad es pabraucu ārā un ar apakaļ stumjos uz ceļas, tā pēc pēdām skatos, jā? Ja? Jā, te pretī tu, ko es stāvu, tur es arī kāmēšu, jā. Nu, rodzes sabērām. Laižam uz galvas pilsē. Līdz galam 232 km. Mēs 15.8 būsim galā apmēram. Un tad jau arī vakars, tur jau diez vai kāds mūs gaida tik vēl. Rīgā sastrēgums ceļā uz Vecmilgrāvi. Man līdz galam 7 km un palikuši 14 minūtes. Tā ir to Rīgu, nekad neko nevar zināt. Nu čau, labrīt, 4. rīts. Jā, vakar sanāca tā, kad ar tiem sastrēgumiem nācās pārbraukt kādas 3 minūtes, nu nekas. Izdrukāju tahogrāfu čeku, aizpildīju kā pienākās. Vajadzētu būt viss glūdi, neviens par to it kā nevarētu sodīt 3 minūtes. Tas būtu muļķīgi sēdēt 45 minūtes, lai pēc tam pabraukt 3 minūtes un iet gulēt. 7 no rīta. Šitie te ostā agri sāka. Kolēģim jau ņem analīzi. Tad brauksim kraut ārā. Un pēc tam brauksim uz šauļiem atkal. Šauļi Klaipēda. Kolēģim jau iedegās šķūņa numurs. Es vēl sēžu gaidu, brīnos uz tablā. Kas te notiek? Ko sajauc? Stumšos blakus kolēģim, kamēr viņš slauka. Lai nav jākavējās.
nav nemaz tik vienkārši. Labi, pamūkš malā. Kā iekšā tik, labi, ka pašam sāli līdzi. Labi, ir sāli, tad jau aizgāju. Saskaitīsim pampakus. Noliekam kilometrus pa nulēm. Sākam skaitīt. Viens. Divi. Četri. Pieci. Seši. Septiņi. Astoņi. Deviņi. Pieci kilometri. Deviņi pampaki. Ja katru jānobremzē un jālēc pāri un atkal jāsāk braukt. Prom tukšā atpakaļa krava 18 reizes 10 km jālēc pāri. Gološie policisti ir Lietuvas nacionālā īpatnība. Lepnums, es pat teiktu. Tie te ir pār pāriem. Katrā miestā pa 5-6 tramplīni. Viņi tev pateica. Man neko nepateica. Pastāst visiem. Neko neteica. Neprasīja, kur jākrauj. Viņi teica, gaidu. Tas ir tur, kur es bēru ārā. Viņš bija pa daudz sabēru. Uzreiz no elevātora iekrāvus precīzi svaru. Jo pagājušu reizi sakrāvos bija pat daudz. Vienreiz brauc bēru nost. Vienalga pat daudz, otrreiz brauc bēru nost. Beigās vēl sabaidīja, ka slikts analīzes. Vispār vajadzēs bērt ārā. Nē, beigās paveicās. Bet nu tagad elevātorā iebērs precīzi svaru. Brauksim laimīgi uz Klaipēm.
Uzstājāmies pēc kafijas un baigais bliezēns bija. Izrādās kolēģim ritenis uzsprāgus bāņu. Arī graudinieks vietējais. Priekšējais ritenis galvenais. Stāv tagad trīcošām rokām dankrat meklē. Un baigi novēcās, ka paliku uz ceļa. Kviešus izgāzām diezgan ātri izgāja. Nu, nosacīt laboratorijā bišķi aizķeršanās, bet ir pie izbēršanas jau viss bija smuki. Iebrauc un izbēra. Bet tagad atnāca jauna ziņa. Jāskrien uz Liepāju kraut rapsi. Pulkstens ir 15 pāri 5. Līdz 7 esot jāsakraujās. Uz Liepāju jābrauc stundu 40. Tas jau būtu tā līdz ar nagiem paspēt it kā, bet laiks nepietiek tikt uz Liepāju bez pauzes. Jātājas pusstundu pauzes vēl kaut kur nīcā. Tad jau 7 mēs tur nebūsim nekādīgi. Broļukas sabrauk. Jā. Arā. Kurā pēdā? Nu tā arī sanāca. Nīcā. 30 km no Liepājas. Palika 15 minūtes. Nevarēja galā tikt, apstājāmies pauzu uztaisīt. Viss atcēlās līdz rīt no rīta. Krausamies rīt no rīta. Braucam mājā gulēt. Čau, labrīt! Liežam krāmēt rapsi. Drēgans šodien! Ui. Atbraucām uz ostu. Kolēģi arī klāt. Saša un Māris vēl darījām jābu. Labrīt! Labrīt! Su darīšu spīt! Zarāza! Zarāza, točno! Labrīt! Pļā viens sūdīgais kaups. Jāņem stangas ārā. Kā es viņus apakaļ ielikšu? Pēc tam būs jāpeld rapsī, lai ielikt apakaļ. Stulbums. Es tagad nekāpšu peldēt tajā rapsī.
Jāmēģina tā pataistāsīt. Līdz galam 105 km. Mākoņi kūp, Rūpnica strādā, esam atbraukuši. Darīs stāv, gaidi, to vēl neņem. Darīs ar kūp, skurstenes zobos. Kas te notiek? Kas ir? Kuinanīvi. Kas ir? Jau pēdās aizskai priekšējiem. Kas vietēja? Žiroviņiem. Uz savu mucām. Ā, mucām. Tām jau ir savus koridors. Un momentāli, piemēram, viņi par rifu ģēlēju. Brauc iekšējiem, ja mucas aizpīst garām, ja sveiki, par rifu. Nē, mucas vienmēr brauc garām. Mapaunā cik tālu es esmu tev. Ā, nu kuriens? Tas uzradās. Ka viņš nāk tev, bļiet, viņš nāk pa priekšu, to es viņi bija. Nu viss tā kā krēlīts gāja. Bet, nu, sākumā es skatījos, ka tu izbrauc ārā, viņš uzstāvēja 51. Bija man. Mapaunas rādīja. Pēc tam skatos, bļiet, o, jeb, viņš tev apdzins, kurš tev viņš tev apdzina, nekuj, bļiet. Jā. Viņš apdzina kopā gandrīz eiti, bļiet. Bet tu ēs muguras viņam, bļiet. Tu atbrauc pirmais, viņš atbrauc pēc tam. Tiem te bija kaut kāda mistiska pauze. Pulkstenis 11. It kā tas nav pusdienlaiks. 48 minūtes nostāvēts jau. Beidzot pasauc darīs iebrauc. Kaut kāda kustība sākās. Aizrat izlūkot. Nu lūkot braucišu. Nu braucam. Там же машин внутри нету, наверное, 4 могут здесь быть. Tagad braucam uz Priekulu. Brausim kukurūzas biomasu. Šoferi viņi iesaukuši par kuku bio. Tā īsāk. Un vedīsim uz Nīcu. Jāiet stangas salikt apakaļ. Tās tur dauzīsies braucot. Kuku bio kraujot būs akali jāņem ārā. Bet nu pa ceļam jāsaliek vietā. Thank you.
ko te darīs, te dara. Pēc kebabiem apstājies. Man jau vairs nav kur nostāties viņa dēļ. Tad jāiziet ar kebabs paņēmu. Tev česnako. Jā, jā, es pareizi. Būs mums skodas kebabs pusdienā. Vai labā manta tāda, ka iedzen iekšā, tad pietiek. Daudz nerunā, ka mēli nenokor. Jā, te nevien nav. Ir tur vienos lokos redzēju kabinetā bija. Nu, pasveicu, ne? Pirši bija man visu laiku, ne? Nu, tagad es nezinu. Ar šo jau es nevaru runāt, es jau viņš apīpājies. Pasveicu tautu. Čau! Pašu rīti bija man bija. Zvanās un pisās virsū. Nu, nerunā skaļ, tu esi ētrā, ja kāds. Tūlīt būs pī. Tu baigi ilgi iet, ne? Tikko sāk. Tas teica 40 minūtes, 45. Nu, tā ir redzēši. Kaut kādas stangas paņēma ārā. Baigi bakās? Nu, nē. Ko tu tur bakās? Tu var sēdēt un ēst kebabu mierīgi. Un kamēr vēl zīlonēnu un darīju sakraus, ķeramies klāt. O, labu apetīti visiem, kas ēd. 3 eiro, 10 centi. Pa šitādu te čaupu. Traktors ieraudzīja tādu baru, tā nobijās, ka neiet vai. Izlēja paties kā dzapu izlēja. Nu ja? No rīta jau bija tāda dzapu. Tāda takala izlēja. Ne pa ko negrib atgaistoties. Kur iet pār malam kaut kā? Dai mani kačēt, pagaidi! Šās par sunki pustīja, bija. Šās par sunki pustīja, šās pustīja, bija. Nu nekā, traktorītis nelec un nepa ko. Cik jau mēs stāvam? 1:10. Gaisoja, atgaisoja. Nekas nelīdz. Sākumā vēl kaut kādu pukšķi bija, tagad vispār. Pat tukšā. Un pulkstens, jā, vīri. 3:30. Piekdienas vakars. Skaisti. Atbrauc cits traktors palīdzēt. Uz zaļo nabadziņu tā arī neizdevās apdzīvināt.
Zilonēnu sakrāvu, tagad darīju. Nu, es pat to laiku te prātīgi atkal taisu jurģus. Šitā krāvu jāizvednīcā, jāizber. Jābrauc uz bāzi, mainīt mašīnas. Šito auto Aldis pats brauks, tas ir atpūties divas nedēļas. Un man būs atkal citi rati. Tā man ar sakrāvu. Pulkstenis 5 vakarā. Jābrauc svērties. Tad laižam uz Nīcu. Ieradāmies Nīcā. Grāža māra. Paldies šīm mājām, iesim uz citām mājām. Nu, kur ņemam? Tas jau bija. Nemaini. Ņemam skāni atkal. Joks. Kas tev ļaus izvēlēties? Nu, labvakar, jaunās māja. Kaut ko neaizmirst. Aizmirs jau var. Čipu aizmirs, vadītāja karti. Kur tā bez tās? Tā jau būs drošāk. Lai prilūdzam. Nu viss, braucam mājā. Tad līdz pirmdienai.